And labdien. Hello everyone. Today you are going to have, let's say, a life excursion at Kristiāņa Barona Museum. Rūta Kārkliņa and Andris Ērglis, the history keepers and expert of Kristiāns Barons, will help you to have an insight into the life of or father of the dynasty. Enjoy. Please. Rūta un Andris. Labdien. Labdien. Mani sauc Rūta. Un es esmu Andris. Es esmu Rīgā muzejā. Kur tu esi, Andri? Es neesmu Rīgā. Es neesmu muzejā. Es esmu laukos. Es esmu Jaunpiebalgā. Vai tas ir tālu? Diezgan tālu. Diezgan tālu tas ir, jā. Bet šodien mēs būsim Rīgā muzejā. Jā, tieši tā. Let's begin. Jā, nu ko tad sāksim? Sāksim mūsu iepazīšanos. Var redzēt, redzam. Jā. Visiem rociņas, visi pacelsim rociņas. Jā? Nu, re, tā. Ir. Nu, arī var redzēt. Nu, lūk, tā. Let's acquainted. Jā, iepazīsimies mazliet vēlāk, little bit later, tātad labdien visiem. Visi kopā teiksim, labdien. Labdien. Kopā, tu gazā, labdien. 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 Tiem, kam diena. Jā. Labrīt. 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 Labrīt, labrīt. Nu, sen jau nav. Jā, nu jau tad jā. Labvakar. Mārim labvakar. Jā. Un Mārei arī labvakar. Jā. Kauri arī labvakar. Nu, lūk tā. Tātad labrīt, labdien, labvakar. And now we would like to start with your greetings from your country. Choose labrīt, labdien, labvakar. That's depend on your country where you are now this moment. And we start with Rūta and Sarmīte, of course, yeah. Labdien no labdien. Labdien. Rīgā, Latvijā ir diena. Jā, un labdien no Rīgas. Jā, labdien no Jaunpiebalgas. Un Sarmīte? Labdien no Rīgas. Kauri, saki tu. Labvakar no Japānas. Atsik jauki. Robert, lūdzu. Labvakar, vaciski. Nē, latviešu valoda no Vācijas. Labrīt, labdien, labvakar. Jā. Julija. Tev jāsaka. Labrīt no Anglijā. Anglijas. Jā. Anglijas. Anglijā. Lea, jā. Lūdzu, Lea. Labdien no Horvātijas. Ai, cik skaisti. Paldies, labdien. Māra. Vicky. Sorry, I've missed everything because I'm trying to make my dinner. Tad labrīt, labrīt. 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 No? No kurienes? No? Es... Labrīt. No Austrālijas, tev jāsaka. Labrīt no Austrālijas. Labrīt no Austrālijas. Jā. Tom? Tom? Labrīt no Rīgas. Labrīt.
Tu tikko pamodies, ja tad labrīt no Rīgas, ja? Labdien no Rīgas. Jā. Nu jā, laikam tā mēs teiksim, lab, lai nebūtu joki, vai ne? Mazjār, tev vārds. Labrīt no Rīga. Jā, aha, ir. Labrīt. No Rīgas. Esam sasveicinājušies. Visiem rīts ir. Man laikam tikai viena. Ja, nu jā, ja, ja pirmais darbiņš šodien, tad jāsaka labrīt, vai ne? Māris, paga, mums vēl Māris nepateica. Māri, tev arī vārds. No kuries tev? Labrīt vai labvakari? Labvakar, bacīnes. Oh. Aha, labvakar. Nu, mums ir arī, labvakar arī visas dienas, jā. Nu re, un tagad ir vēl viens tekstiņš, kur arī ir labrīt. Un labvakar. You can see and you can read something, but we ask Andris to do it. Labrītiņ rītam devu, labvakar vakaram. Labrītiņ saulei devu, labvakar mēnešam. You know, labrīt, labrītiņ, labvakar, here is not labdien, but it's possible. Jā, nu tad, tā, un... And you see that it is a little song. Jā, four lines. Latvian folk song. Jā, folk song. And labrīt, we say to saule, saule. What is saule? Jā, tas ir sun, tieši tā. Un labvakar, we say, mēnešam, mēnes. What is mēnes? Opposite the sun. Moon. Moon, jā. Pareizi. Jā, mēnes, mēnes. Un vēl ir rīts un jā, vakars. Rīts un vakars. Rīts, morning. Un vakars, evening. Jā, labrīt. Bet... I say good morning to morning. To the morning. Un labvakar to the evening. Andri. Es dzirdu, jā. Bet vai mēs tikai lasām šo dziesmu? Is it possible only to read this? No. To not only, because tā jau ir dziesma. Dziesma is a song. Song, folk song. Un dziesmu? Un dziesmu mēs varam dziedāt. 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 Sing. Dziesma song. Kas tur skan? Parādījām. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Labrītiņ saulei devu, labvakāri mēnešam. Labrītiņ saulei devu, labvakāri mēnešam. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Labrītiņ saulei devu, labvakāri mēnešam. Labrītiņ saulei devu, labvakāri mēnešam. Labrītiņ Dievs palīdz, tā pirmāji valodiņ. Labrītiņ Dievs palīdz, tā pirmāji valodiņ. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Labrītiņ rītam devu, labvakāri vakaram. Es ceru, ka paldies, Andri. Paldies.
Lūdzu, lūdzu. Parādi kokli, Andri. No, kokli parādi, ko var, tu spēlēji? Ko es spēlēju? Ko es spēlēju? Tā ir kokle. Kokle. Tā ir kokle. Tā kā ola, tā kā ozols, jā. Latvian fonētik, jā, round o, kokle. Skaisti, skaisti. Bet par ko mēs šodien runāsim? Vēl. Par ko mēs šodien runāsim? Tā, vienu mirklīti. Tā. Tā. Par ko? Atgriezīsimies atpakaļ. Mūsu iepazīšanās tēmā. Tātad, labdien, mēs teicām, labrīt saulei un rītam. Jā, un labvakar mēs teicām vakaram un mēnešam. Jā, mēnesim, today we will say, mēnešam is a older form. Un tagad? Mēs kopā klausījāmies, kā Andris dzied, un tagad? Nu, tagad mēs kaut ko pateiksim. Mēs esam šī ideja ourself. Varbūt mēģināsim pateikt. Jā, es sākšu. Mans vārds ir Andris. Es esmu skolotājs. Man patīk dziedāt. Man patīk, I like. Mm-hmm. But if you would like to say man ir, I have, or man garšo for taste, man garšo saldējums, ice cream. Jā, un es mīlu Latviju, es mīlu savu ģimeni. Love, jā. Un es dzīvoju, I'm living, dzīvoju, dzīvo to live. Es dzīvoju Jūrmalā, Andris tagad dzīvo Jaunpiebalgā. Jā. Un live. Some phrases, not all, but some phrases, what you can say. Jā, un vēl es... Jā. I have, man patīk, I like, man garšo, me taste, it's not right form, but, yeah, es mīlu, I love. Un tagad, Sarnīgi, tu mums pastāstīsi, lūdzu. Tā skaņas nav. Sarmīt, lūdzu, ieslēdz mikrofonu, tad mēs dzirdēsim visu. Jā, mans vārds ir Sarmīte. Es esmu no Rīgas. Es dzīvoju Rīgā. Es esmu no Latvijas, es dzīvoju Rīgā. Man ir... man ir kaķis. Aha, kaķis. Do you know what is kaķis? Cat. Kaķa vārds. Miau, miau. Mēlene. Miau. Kaķis tauc mēlene. Blueberry. Nē. Jā. Paldies, Sarmīt. Paldies, lūdzu. Tagad nākamais, lūdzu. Kauri. Kauri. Tev vārds. Jā. Es esmu Kauri, es dzīvoju Japānā. Man patīk spēlēt klavieres. Man garšo Japāņu ēdieni.
Man arī. Jā, ļoti patīkami. Labi, Robert, lūdzu. Es esmu Robert, es dzīvoju Vācijā un man garšo alus. Oh, nē. Julija. Julija, lūdzu. Es esmu Julija. Es dzīvu Doncasterē. Man garšo šokolāde. Kas garšo? Es nesapratu. Šokolāde. Šokolāde. Ņam, ņam, jā. Lea, lūdzu. Es esmu Lea. Es dzīvoju Horvātijā. Man ir suns. Paldies. Jauki. Tā, Māri no Ķīnas, lūdzu. Mans vārds ir Māris. Es esmu ķīnietis un es dzīvoju Ķīnā. Es man patīk spēlēt gitāru. Un kāds man būtu ansambliste? Šokolāde. Laime šokolāde, kur tu dabūji? Jā. Latviešu veikals ir Ķīnā. Laikam latviešu veikals ir Ķīnā. Jā. Māra. Jā, Māra. Austrālijas, lūdzu. Es esmu Māra. Es dzīvoju Sidnejās. Jauki. Man patīk mūzikas. Mūzika. Mūzika, jā. Mums ir tāda grupa, sarmīgi. Mēs jā, varētu mums dziedāt. Orķestris. Orķestris, kuri sarbrīžos ēdīs šokolādi un kaut ko vēl no Japānas sēdieni. Jā. Jauki. Zuzana, tev vārds. Zuzana. Zuzana. Jā, labrīt. Labrīt. Man vārds ir Zuzana. Un es esmu no Polijā, es dzīvoju Poznaņā, un man garšo kafijā, un man patīk, piemēram, vēsture. Vēsture. Jā, vēsture. Tik daudz kopīga, savu maču skolus bija zīvē. Maziār, lūdzu, tev vārds. Lūdzu. Maziār. Es esmu Maziār. Es dzīvoju Rīgā. Man ir suns. Paskaties, Sarmītei kaķis, bet tev un ir suns. Divi suņi. Divi suņi. Super. Tā. Es visus, laikam es visu. Tom, Tom! Tom! Es esmu jaunzīlandietis. Es dzīvoju Rīgā. Man patīk Skyforge. Man garšo šmakavka. Nē! Astprātis. Nē. Nē? Es ar tevi kopā uz kafēnīcu neiešu. Es neiešu. Ai, tagad ir visi? Jā, tagad ir visi. Jā, mēs esam katrs savā vietā, bet mēs esam tagad kopā, jo mēs domās esam Latvijā, Rīgā, un mēs aicinām uz muzeju. Andri? Tulīt. Kaut kas man uzskārās, protams. Nevajag.
kā tas mēdz būt. Nē, nē, viss būs kārtībā. Tūlīt sekundīti. Tā viņš man mēdz darīt, un tas ir... Andis ir tālu no mums. Nu, netik tālu, protams, kā Japāna vai Ķīna vai Jaunzēlande, bet... 170 km. Bet tomēr, jā, bet tomēr. Tā, un tad mēs... Mēs esam muzejā. Mēs esam Krišjāņa Varona muzejā. Es, Rūta, esmu viņa istabā. Kas bija Krišjānis Varons, Andri? Viņš bija ļoti slavens, famous. Ļoti ievērojams, outstanding, representative person in Latvian culture. Mēs viņu saucam par Dainu tēvu, father Nikola. Of Dainas. Jā. Viņš ir folklorists. Un viņš ir... apkopojis daudzus tūkstošus latviešu tautas dziesmu. Un vienu mēs šodien jau nodziedājām. One we listen today. And next we will sing together with Andris. Kas vēl bija Krišjānis Varons? Viņš bija skolotājs. Vai tu arī esi skolotājs? Jā, es arī esmu skolotājs. Es arī esmu skolotāja. Skolotājs, skolotājs Andris, skolotāja Rūta. Krišjānis Varons bija arī zinātnieks. Zinātnieks. Scientist. Viņš pētīja folkloru. Viņš pētīja valodu. Ko nozīmē pētīja? What does it mean pētīja? What scientist doing? Help us. What scientist job is? Research? Jā, pilnīgi pareizi. Jā. Tātad viņš pētīja dažādas zinātnes un tēmas un arī geogrāfiju. Un arī astronomiju. He counted stars. He would like to count all stars together. He didn't do it, but he did it with folk songs. But one of the stars on the sky is named Krish Varons. Krišjānis Varons ir slavens cilvēks, un viņa slavenākais darbs ir Dainu skapis. He is famous man. He was, he is, he will be. And his most remarkable thing is Cabinet of Dainas. You see on photo original, but I'm sitting in the room, and by me is copy. Nu lūk, un tagad, tad nu mums būs vārds Rūtai, kura mūs iepazīstinās ar muzeju.
Tā, es ceru, ka dzirdēsim. Mēs esam Krišjāņa Barona muzejā. Mēs esam viņa istabā. Istabā pa kreisi mēs redzam divus rakstām galdus un šūpuļkrēslu. Otrā pusē mēs redzam gultu. Istabas vidū, jeb centrā, ir dainu skapis, jeb tautas dziesmu skapis. Krišjānis Barons šeit dzīvoja 4 gadus. Mēs redzam Latviju dainu, jeb tautas dziesmu, 2. izdevumu. Krišjānis Barons vāca, kārtoja un izdeva latviešu tautas dziesmas. Mēs redzam kopiju. Oriģināls atrodas Nacionālajā bibliotekā. Šeit Krišjānis Barons ir arī miris. Krišjānis Barons ir visizcilākais latvietis. Vai jūs sapratāt, ko es runāju? Vai jūs sapratāt? Jā, es protams, most of it. Mm-hmm. Es centos, I tried very slowly to speak. Ļoti lēnām, ja? Yeah. Maybe try to remember what kind of furniture you saw in Krišjānis Barons room. Ko mēs redzējām Krišjāņa Barona istabā? Rakstīgalda. Rakstām galdu. Divus, jā. Tur ir rakstām galdi, jā? Es esmu reku rakstām galdi. Labi. Vēl? Vēl? Stūrī, 2. stūrī. Kā to sauc? Oh. Kā? Kas tā ir? Kur cilvēks guļ? Gu. Kā to sauc? Kauri. Kur guļ? Kas zina? Jā, varbūt zina. I forgot. Gulta. Jā. Gulta. Mm-hmm. Un, Andri, kas man te ir blakus, tu zini, es nevaru parādīt tagad. Es sēžu krēslā, bet aha, man blakus, next to me, is rock chair, ja? Jā. Šūpuļkrēsls. Šūpoties, jā. Šūpuļkrēsls. Un kas man ir aiz muguras? Mm-hmm. Behind rūta, mēs redzam, aiz rūtas ir? Behind me. At first you not must, but it's normal if you study word skapis. Skapis, do you know skapis? Mm-hmm. Maybe you can write yourself skapis. Skapis, kur ir drēbes, close. Mm-hmm. Jā, skapis, jā, jā. Trauki. Jā, čatiņā jau jūs rakstāt ļoti jā, labi. Jā, trauki, kas ir trauki? Kabod, jā, trauku skapis. Paldies, Julija.
Un grāmatu skapis. Kas ir grāmata? Bookshelf. Jā, bet šis ir tautas dziesmu skapis, dainu skapis, bet kopija. You understand what is copy? Kur ir oriģināls, Māri? Kur ir oriģināls? Kur? Kur? Tom, vai tu zini? Yeah, in another lecture they said we're in the National Biblioteca. But try to say together with me, biblioteca, kopā. Biblioteca. Yeah? And you can, everybody say, originals, it is international word, ir, you know, is, and you know, question, kur. Biblioteka Riga Latvija and kur biblioteka Riga Latvija. Labi. Tālāk, Andri. Tā. Nu tad mēs varam turpināt mūsu stāstu par Krišjāni Baronu. mēs redzam Krišjāņa Barona fotogrāfiju. We can see his photo. Kāds ir Krišjānis Barons? Viņš ir. Vai viņš ir jauns vai vecs? Do you know word jauns? Jauns is new. Or young. Jā, malacis. And old, vecs. Kāds viņš ir? Jauns vai vecs? You can say, he is. Viņš ir vecs. Šajā fotogrāfijā. You think that he is old? Is he old? Nu, un šis Krišjānis Barons ir jauns vai vecs? You have two words, jauns and vecs. Please. Vecs. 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 Andri, atpakaļ. Viņš ir vecs. Jā. Šeit Krišjānis Barons ir vecs. Bet šajā fotogrāfijā viņš ir jauns. Jā, mēl. Krišjānis Barons mēl, tāpēc viņš ir jauns. Jā. Kas viņam ir? He has. Viņam ir. Ko mēs varam pateikt? Kas viņam ir? You know. Look around on this photo. Jā, rādi Andrius table. Rādi uz table varbūt. Tu gribi pateikt. Labi. Jā, grāmata. Viņam ir grāmata. Jā. Rokā. Rokā. Nu, kas te vēl viņam ir? To teibli parādi. Mums bija divi teibli. Jā, bet vai viņam tas ir? I don't know. Labi, fotogrāfijā. It's not his personal. Fotogrāfijā. Jā, maybe. Jā. In this moment he has. Kas tas ir? Grāmata uz glāda. Aha, galds. Galds, jā, galds. Tas ir galds. Jā, tas varbūt ir rakstām galds, varbūt kāds, nezinu, jā. Bet grāmata viņam ir rokā, grāmata.
Tā ir grāmata. Kas te varētu būt? Kas tas ir? Nu, kuri mums ir stila? Dress style specialists, please. Dress historical, historics. Tas ir Jane par pulkstenis, vai ne? Aha, pulkstenis, jā. Tas ir kabatas pulkstenis, tur ir tāds. Jā, and we keep in our museum his silver clock, jā, without, man liekas, Rūta nav mums šīs ķēdes, jā. Nē, mums ir tikai pulkstenis. Without this one, but clock we have, jā. Nu, jā, un kas tā tāda vīrietim, redz kāda? Viņš ir bāda? Aha, viņam. Viņam. Jā, he has, viņam ir bārda. Viņam ir bārda. Jā. Melna ir tumša. You know? Jā, nu, te ir vecumā. Kāda ir bārda? Baltā bārda. Balta bārda, jā. Balti mati. Balta bārda. Bet šeit? Melnā bārda. Melna bārda. Ļoti labi. Andri? Jā? Mēs varam pateikt, cik daudz mūsu studenti var jau pastāstīt, es domāju. Nu jā, tieši tā. When you look to every photo and every, you can to tell a lot, because I think that you can understand, jūs varat saprast. And now we read a little text. Maybe something will be hard, maybe something easy, but we try to do. Mēs cenšamies to darīt. Mm-hmm. Jā, nu, Rūta. Varbūt Sarmīte mums arī varētu palīdzēt. Nu, varbūt sāksim. Maybe begin Tom. Tu vari lasīt pirmo teikumu. Can you read the first sentence, Tom? Jā, mēs esam Kristiāna Barona muzejā. Can you say it in English? Jā, we are at or in the Kristiāna Barona Museum. Ļoti labi, jā, in museum. Paldies. Ko arī es lūdzu izlasīt tu? Mēs esam istabā, kurā viņš dzīvoja 4 gadus. Ļoti labi pronunciation. Vai tu vari tulkot? Can you translate? We are in the room where he lived for 4 years. Paldies, ļoti labi. Sorry, could you enlarge the text, please? Could you make it the main screen? Labi. Tagad labāk? It's better? No, now we see you in big picture and the text in a small. I'm using my phone and I cannot read. Maybe you can make it the main picture, the text. Es nezinu, Andri, es redzu ļoti labi liels. For the others, it's okay. I guess it's only your phone, maybe, Monsieur. Sarmīte? Now it's okay. Labi. Mm-hmm. Lasi, lūdzu, nākošais cilvēks, kurš. Who can read next sentence? Lūdzu, lasām. Please help. I will go. Istabā pa labi ir divi. Trešais. Jā, pareizi. Pareizi.
Es tagad nedzirdu. Shall I speak? Again, I... Jā, please, jā. Istabā pa labi. Istabā pa labi ir divi rakstāmgaldi. Tūko, please. Translate. Something about the room and two two tables. Yeah, writing desk. Yeah. Oh, writing you say we saw in the room two divi rakstāmgaldi. Istabā tas in the room. In the room. Yeah, in the room. And palabi is important. It's a side. Which side? Right or left? Left? No. Right. Right. It's normal that only two choose. Two chose. Yeah, right side. Mm-hmm. Lūdzu, nākamais. Who else to read? Please. Istaba pa krisi ir gulta. Labi, tūko? It's hard for me to understand. There is on the left there is a bed. Yeah. Yeah, and the istaba. I don't know. Yeah. Andri, pagaidam. One moment for everybody. You see that the second sentence istaba the first time. Mēs esam istabā. We are in the room. Then the third sentence. In the room. In the room. The fourth. Istabā. Yeah. We prepare these sentences. But it is repeat. Yeah? And we underline. Yeah, istabā is room. Istabā is in the room. Yeah. Pa crazy ir gulta. Yeah. In the room on the left side is bed. Paldies, ļoti labi. Tālāk. Next one. Palabi ir arī šupul krēsis. On the right is also, I think, this bookshelf or something like that. But you see the part of this word, šupul krēsis. Maybe you don't know and didn't listen to this word, but you know word krēslus, maybe. One part of this word, krēslus. You know or not? No, unfortunately. Krēslus is chair. Yes. Yeah, this is a rocking chair. Yeah. You see, and such moment, you remember when you say it's very necessary to say it in Latin language. Yeah. So, labi, tālāk. Next one. Shall I? Istabas centra vidu ir dainu. Tautas ciesmu skapis. Ja. In the center of the room. Ja. Is a cupboard. Ja. But it is tautas ciesmu. It's not for book, it's not for cup, it is not for clothes, but it is for songs, special shell for songs. Okay. Labi. And you see, it is centrā, vidū, it is synonyms, yeah? Vidū, it's middle. Yeah, centrs ir center, and vidus is middle. It's a middle. Next one, tālāk. Šis skābis ir kopija. Jā, tūko. Tīs...
with English? Scapis. Yeah, or shelf, or cabinet, or... this cabinet is a copy. Yeah. Mm-hmm. Labi. And new word, this, for maybe for you. This, right. Yeah. Labi. Tālāk, next one. Originals atrodas ir Nacionālajā Bibliotēkā. Yeah. Original one is in National Biblioteca. Library, yeah. Atrodas is situated, and here is, we can use one or one. And one else sentence. Skapi ir tautas dziesmas. Jā. The cupboard has the national songs. Jā, but one moment. Skapi. We had the word skapis and long ending. Every time is what question? In the cupboard. Inside. Jā, skapī. Andri, lasi tagad lūdzu 10. teikumu, Andri. Lūdzu. Lasi, Andri. Jā, lūdzu. Krišjānis Barons krāja, sistematizēja un izdeva tautas dziesmas. Andri, lūdzu tulko. Krišjānis Barons collected, systematized, and published folk songs. Ļoti labi, Andri. Paldies. Un Rūta, varbūt tu pēdējo. Last one. Istabā. And look now on all sentences. How many times we use this word istabā? And we understand that is kur, uz galda, on the table, ir, you know, ir, Latviju dainu, otrais, second, izdevums, daina, sinonim, tautas dziesma, folk song, the second edition. And maybe in one moment, before your eyes, you remember this room and some scenes that is here in this room. And now, one page else, vien lapusi vēl, Andri. Nākošo, Andri, lūdzu. And now... Ai, sorry. Yeah. And now only... Šo, ja, tu domāji? Jā, uz vienu mirklīdi. One moment, mm-hmm. we will not read and translate, but you will receive this text in English, and then you can try to translate in Latvian. But translate in every sentence, you ask, you find the main words, for example, the first, only I explain. We are in the Krišjānis Barons Museum. The main words, we are, mēs esam. And when you say in, you understand that it is in museum, muzejā, and Krišjānis Barons, it is, yeah. But in every sentence, you find the main words, and then translate from main words. Andri, tālāk, it's home task. Next one, Andri. Jūs redzat fotogrāfijas? Do you see? Rūta, jūs redzat? Es redzu.
Mm-hmm. Es redzu. Nu, tātad atkal mums ir fotogrāfijas, ja? Pa kreisi. Tad pa kreisi. Ja, hard side is kreisi, pa kreisi. Un pa labi. Good side is right. Ja, pa labi. Pa labi, Andri, es redzu Dainu skapi, kopiju. Es redzu gultu, jā. Es redzu spoguli, mazliet miro, bet tu nerādi miro. Jā. Andri, ko tu redzi pa kreisi? Pa kreisi es redzu, pa kreisi es redzu pulksteni. Jā. Tas ir sienas pulkstenis, es redzu divus rakstām galdus. Writing desks, stool writing. Es redzu grāmatas uz galda. Es redzu krēslu pie galda. Un vēl es redzu logu. Un pa logu es redzu Vērmanes dārzu. Vanza Aldis Pākin Rīga Vērmanes dārzs. Paldies, Andri. Ko mēs redzam tālāk? Nākamajā lapusē. Mēs redzam mūsu New World šūpuļkrēsls. Šūpuļkrēsls. Jā, Reichsbird. Un mēs redzam grāmatu skapi. Šis grāmatu skapis ir oriģināls, un grāmatu skapī ir Krišjāņa barona un viņa dēla, his son, grāmatas bibliotēka. Paldies, Andri. Nākamajā lapā. Te mēs redzam Dainu skapi, kas ir Krišjāņa barona istabā. Kas ir uz skapja? On the cabinet, on the shelf. Kas ir uz skapja? Grāmatas, jā. Tās ir tautas dziesmu grāmatas vai dainu grāmatas. Labi, fotogrāfijā es redzu dainu skapi un lielvārdes jostu. Belt from the region of Latvia lielvārde. Nākamajā lapusē, Andri, mēs ejam. Un te mēs redzam barona ģimeni. Jā, Krišjāņa barona ģimeni. Tā nav fotogrāfija. Tas ir zīmējums, drawing. Bet šim zīmējumam, for this drawing, painter used some original photos. How many photos we had before its picture was done? Can you recognize how many real photos we had? Cik fotogrāfiju mums bija? Mums bija viena fotogrāfija, Andri. Nē, mums bija vairāk, more than one.
Vai mums bija Kišjāņa barona fotogrāfija? Of course, protams. Protams, mēs redzējām. We saw Kišjāņa barona fotogrāfiju. Viņš sēž centrā vai vidū? Jā, viņš sēž ģimenes vidū šeit. Vai mums bija Kišjāņa barona mātes fotogrāfija? Diemžēl, unfortunately, diemžēl nē. Vai mums bija Kišjāņa barona tēva fotogrāfija? Diemžēl nē. Vai mums bija Kišjāņa barona brāļa fotogrāfija? Jā, mums bija brāļa fotogrāfija. Šeit mēs redzam Kišjāņa barona brāli. Labi, kā sauca šo māsu? Māsu sauca Marija vai Māre. Vai mums bija viņas fotogrāfija? Jā, bija, jo mēs redzam seju, face. And now we hope that you are understood that we had only 4 photos, because in this picture you can see their faces, only for 4 persons. And other persons is connected with stories for Kišjāņas barona's life. For example, this sister brought him to school bread. Mother could eat, and she had only one big Bible. Mother was dying in such a moment, but loved horses, and it is symbol, migla. I have migla, Andri? Fog. Uh-huh, yeah. So, thank you, I forgot this one. Yeah. On practice. It's a real person, not this cat, of course. But it is a story about Kišjāņas barona's first words. The first words were kaķa šķīvis. Do you know, vai jūs zināt, kas ir šķīvis? Plate. And why such words? Maybe we don't know, but some words. And kaķis čības ir katslipis, bet es nezinu. Jā. Šķīvis plēt, jā. Jā. Tātad, cik bērnu, how many children bija barona ģimenē? Cik bērnu bija ģimenē? 17. How many children? 7. Viens variants 7. Viens variants 7. Varbūt ir citi varianti. Another answer. 7. Skaitīsim, ja tēvs, māte. It's not tēvs, children. Māte, jā. Un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Seši plus viens ir septiņi. Bet tu nepareizi skaiti. Bet Kišjāņas. Brālis. Nu jā. Sešas māsas. Jā, Kišjāņim bija, protams, astoņi bērni. Astoņi bērni. Eight children. And it is a real house where his sister was living. And it is a festivity. What festivity it is? Do you know? And kā lūdzu? Kādu dziesmu mēs varam nodziedāt, lai viņi saprastu, kas ir par svētkiem? Nu, ja mums ir šeit puķu ziedu, flowers and oak tree and so and... Oh, alus muciņa. Do you know Latvian festivity in
summer. Middle yes. summer. Uh-huh. Ligua. Jā, Ligua. Ligo, Ligo svētki or Jāņi, jā, Jāņi, Jāņa diena, protams. Nu jā, nu tad vienu. Jāņa māte sieru sēja, līgo, līgo, deviņiem izturīšiem, līgo, līgo, deviņiem izturīšiem, līgo. Šim stūrītis, tam stūrītis, līgo, līgo, Jānīšami vidu cītis, līgo, līgo, Jānīšami vidu cītis, līgo. Jāņa mātē bēdājās ir līgo, līgo, mazu sieru sasēju se līgo, līgo, mazu sieru sasēju se līgo. Nebēdājies Jāņa mātē līgo, līgo, gan tu visus pamielosi līgo, līgo, gan tu visus pamielosi līgo. Gan tu visus pamielosi līgo, līgo, saujiņāji turēdama līgo, līgo, saujiņāji turēdama līgo. Krišjāņa varona ģimene. Krišjānim bija 6 māsas un 1 brālis. Vai jums arī ir brāļi vai māsas? Andri, tevi ir māsas vai brāļi? Man ir 2 māsas. Man ir 2 māsas. Un Rūta, vai tev ir māsas vai brāļi? Man bija brālis un māsa, bet viņi ir mirusi. Adaini. Vai jums ir brāļi un māsas? Māri, tev ir brālis vai māsa? Diemžēl man nav brālis un māsas. Paldies. Tom, vai tev ir brālis vai māsa? Nedzirdam? Ieslēdz mikrofonu, jā. Man ir 4 māsas. Gandrīz kā baru. O, kāds... Robert. Tu tāds bagāts esi, jā. Bagāts. Mhm. Un Robert, tev vai ir brāļi un māsas? Man ir 2 māsas. Jā, Sarmīte, vai tev ir māsa vai brālis? Sarmīte? Nē, man nav ne brāļa, ne māsas. Lea, tev ir māsa vai brālis? Man ir jaunaka māsa. Nu, redz, tu pavisam labi. Labi, Andri, mēs turpinām tālāk. Jā, un pārējie. Kam vēl ir māsa? Tā varētu pateikt. Kam vēl ir māsa vai brālis? Jolija varbūt var pateikt. Man ir 1 māsa. Mhm. Paldies. Jā, paldies. Jā, Gauri. Man ir brālis. Brālis, redz, nu citādi tikai māsas, vai ne, ir arī brāļi, protams. Jā,
Tā, un tā, Zuzanna mums vēl. Man ir gan brālis, gan māsa. Gan brālis, gan... Redz, pat tos brāļus mēs tomēr neteicām uzreiz. Viens brālis un viena māsa. Mhm, jā, paldies, jā, un, jā, un mazi ar? Man ir divas māsas un brālis. Ļoti labi. Mm-hmm. Endings, you know. Skaidrs. Jā, brīnišķīgi, jā. Tad jūs četri bērni esat ģimene, jā? Četri. Vai ne mazi ar? Četri. Četri ģimene. Nu jā. Seši. Jā, četri. Aha, nu ģimenei seši, jā, kopā ar vecākiem, jā. Labi, tā. Nu ko, Rūta, ko mēs? Vēl vienu mirkli parādi mani. Mhm. Tevi? Jā. Vēlreiz filmiņu? Nē, mani. Skaidrs, jā. Sveicieni. Es domāju, ka tu esi viena muzejā, izrādās tev ir Nē. Kolēģi. Es esmu laukos un rekas rūtai. Tev ir ciemiņi, guests, you have guests. Mm. Tas ir Krišiņš, kad viņš bija maziņš, when he was little, because he had trousers. Till 4 years, boys didn't wear trousers. Maziņš. Mm-hmm. Šeit Krišiņam ir bikses, he had trousers. Un Krišiņam ir cūka, pig. Liela cūka. Viņš gana cūku, I don't know in English. He looked after pigs. Jā. Un maza cūka. Kur ir maza? Neredzu maza. Maza. Ah, maza. Mm. Little pig. And we have some stories about Christianis Baron's childhood. And when children arrive in our museum, we tell them stories. But when adult people arrive, we help special program for them too. Aha, tā būs labi, jā. Mm-hmm. Nē, tā Krišiānis. Būs labi. Lūk, Krišiānis ar visu pulksteni. Atcerieties pulkstenis viņam bija. Gēdes, jā. Aha. Melni mati, tumši mati, bārda. Jauns jā. Krišiānis. Tā ir dārda. Un kas tā tāda? Tā ir sieva. Sieva. Aha, do you know what is sieva? Aha. Wife, jā, yeah. Wife. And the story of their life was hard because for many years they lived separate, not divorced, but separate because Krišiānis bija skolotājs, mājas skolotājs, tutor. Very far from in Russia. Dārta dzīvoja Pēterburgā. Do you know such town in Russia? Listen, Peterburg. Mm-hmm. Yeah, Petersburg. Un they met each other very rarely, seldom, jāndri. Yeah. Seldom. Mums ir You know, man ir, viņam ir, mums, it's mean, we have. Mm-hmm. Vēstules. Do you know vēstules? Letters. Letters. No Krišiāņa. You know, Latvija no Latvijas. Ja? Krišiānis no Krišiāņa. From Krišiānis. Tu dārta, dārtai, kam. But we
current letters from Dārta. Mums nav vēstuļu no Dārtas. Vai kāpēc Kristiānim bija augstākā izglītība? He had the highest education. Dārta skolā, in the school, negāja, didn't attend, nevienu dienu. She couldn't write. She could only to read printed letters. For many years, they lived separate. And only in middle age, they began to live together in Riga, Latvijā, Rīgā. Viņiem bija approximately 50 years, and they could live together. It is very skumja. Kā ir skumja? Skumja stāsts. It is not happy story. It's a quite sad story. But Dārta was very proud for his husband, for his husband's work, and she feels that her life is necessary to devote this outstanding work of husband, yeah. And Andris and me, we have such a game, maybe. When somebody arrives, Andris reads letter from Christianis, and I haven't answer, but in such moment, I imagine, and every time it is different answers. You are actors. You improvise. We create a new history of Christianis Baron's life. Yes. Yeah. Excuse me. Why did they live apart? Because it is a special room that home teachers or tutors not possible to live together with family. Policy looked after Christianis Barons, and he went to father to many kilometers in the Russia, and he didn't say that he had family, but his owner now knew it, and he didn't say it to somebody. And only once a year he came from Voronezh, from Ostrogozhsk to St. Petersburg, and then they met each other. And the story was very tragical because they had four children, yeah. And only one of them, Carlis, became adult. And three of them is buried in St. Petersburg. And Christianis Baron did know about death of his children because Dārta couldn't write him, and only the neighbor, one woman, helped her, but of course it's possible to do after many months. And sometimes he arrived and he knew that children was died. It's very sad story about their love. But Andris said, she was proud that his husband did such job. It is very hard to understand. And it was depend on political situation, because Christianis Barons, when he was young man, he was a participant of the so-called new Latvians organization. Yeah, and they published a newspaper and some
books and some about Latvian future and Latvian peasants' rights and so on, culture culture improving, yes, and in on such time Latvia is a part of Russia Empire, yeah, and of course it's any revolutionary and so movings are maybe closed. Yeah, but maybe not so revolutionary, because it is one of the first generation who think about not so many, so much about it independent, but more about language, about schools for Latvian peasant children. Yes, and Kristianis Barons had good education. Maybe something about Kristianis Barons' education, Andrei. Latvia, yeah. Latvia's got the map of Latvia. Yeah, and Kristians Barons was born in Kurzeme, in western part of Latvia. It's where is Ventspils, Liepāja, and Talsi, and Kuldīga, and ir dzimis, was born, yeah, Kurzeme. Was born. Yeah, Kurzeme. Yeah, and he mācījās. Studied. Yeah. Reflexive verb. Ventspilī, arī Kurzemē, Ventspilī. It is a sixth declination, Ventspils, woman ending, Ventspils, Ventspilī, sirds, sirdī. Tā. Jelgavā viņš mācījās ģimnāzijā. It's an international word, gymnasium. Ģimnāzijā. Nu jā. Tātad, jā, Kurzeme. Pirmā izglītība bija Kurzemē, jā, Ventspilī, un pēc tam Jelgavā. Zemgalē. Jā, tas ir Zemgalē, un pēc tam Kristianis Barons, after that, Kristianis Barons go to... Kur, uz kurieni? Viņš mācījās universitātē Tartu vai Tērbatā. Igaunijā. Do you know what is Estonia? Yeah, Estonia and famous Tartu University, which was founded in 17th century and then reopened in the beginning of 19th century, and the first generation of Latvian scholars, yeah, studied in mostly in Tartu in Estonia, because it was not far as Russia or Germany on different. And the most reason is such because we had in the high school till the beginning of 19th century, yes, and therefore Latvians who could do it, they went to Tērbatas or some. Mums ir Tērbatas jēlā Rīgā. It's in honor to Tērbata, to this important city which is where Latvians receive education, yeah. Till nowadays. Labi, tālāk, Andri, mums ir 10 minūtes, tālāk. Jā.
Krišjānis Barons dzīvoja, lived un strādāja Krievijā. Krievijā. Jā, Krievijā, Pēterburgā. Maskavā. Un mājas skolotājs, tutor, jā, or home teacher, tutor, in southern part of Russia, it's in Voronezh district in Russia. Since 1990, museum in Russia is situated in such place where Christian's Barons lived. And we are proud. We are proud that we could do it and realized this project. And labajā pusē, pa labi, no manis ir Andris, un tā ir alēja, oki. Many years ago, Christian found the pupils plant, but it's not really this, but in this place. Jā, jā, un pa kreisi, jā, un pa kreisi ir istaba. Tā istaba Krievijā, in Russia, Krievijā, muzejā, un lūk rūta, jā. Manais muguras, as today, ir skapis. Jā, te ir Andris, half of Andris. Jā, jā, half of Andris, jā. Mums ir divas kopijas. Divas. Mums ir divas kopijas. Jā. Viena Rīgā muzejā, otra Krievijā muzejā. Jā, that's photos from, it's not from the last century, it's a photo from 21st century, yeah. But, yeah, but in Russia, in Moscow, and then in Voronezh district, and then finally in Riga, Krišjānis Barons since 1878, devoted his lifetime to collect, systematize and publish Latvian folk songs, dainas. But the main, you must understand, that he never walked through Latvian countryside and never rewrote folk songs. He received folk songs from Latvia because he lived in such time in Voronezh district, yes, and when he had time, or in the evenings or the Fridays, he rewrote these folk songs, what he received. And for many years, he worked with this job without earning money. He didn't receive money for this job. And he had many, many folk songs, and his job was such, he imagined how to put together this all folk songs. And the idea is very easy but genial. It is cycle, beginning with boss till the death, beginning with spring till the winter. It is the sun and the moon. We heard today's song about this, about stars, about peace and war. Everything what we meet during our lifetime, it is in our folk songs. We say that it is our Bible. Krišjānis Barons saved our history, and only these nations who has history will have future. And I think that in the end of our lesson, mūsu stundas beigās. Mēs parādīsim, ko mēs darām. Yeah, we show what we do in our museum, and now, Andris, please, lūdzu, rādi. Mm-hmm.
zāni debesī. Man izauga sešas zāni katras pupas galiņā. Man izauga seši zāni katras pupas galiņā. Aud pupa, aud pupa, līdz pašāli debesīm. Aud pupa, līdz pašāli debesīm. Man izauga sešas lapas katrā zārā galiņā. Man izauga sešas lapas katrā zārā galiņā. Auc pupa, līdz pašāli debesīm. Auc pupa. Nu jā, mēs teiksim paldies. And finally we would like to ask you only one word, Latvian word, what was new for you today? Jā. Rūta, kāds tev bija jauns vārds? Emocionāli vēstule. Vēstule. Tev bija jauns vārds vēstule. Emocionāli jauns, jā. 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 Lūdzu. Māri. Do you have some new word today? Tauzi. Paldies. Kauri. Mm-hmm. Jā. Šupuļkrēsls. Paldies, Robert. Arī šupuļkrēsls. Arī šupuļkrēsls. Māzirie, jā. Mī. Jā, Jolie, lūdzu. Kokle. Kokle. Jā, brīnišķīgi, jā, reku kokle arī. Jā, Lea. Tautas dzimēs. Dziesma. Jā, tautas dziesmas. Brīnišķīgi. Zuzana. New information for me was that exists something like cabinet for songs. Aha, Dainu skapis. Jā. Dainu skapis .lv. Jā, you can find in internet Dainu skapis .lv. Jā, jā, mazajār, tev. Jā, un steidz. Jā? Jā, man patīk kukele. Kokle, jā, jā. Kokle. Kokle. Sakiet, kas vēl, ko mēs neesam nosaukuši? Toms. Jā, Toms, Latvijam, Toms. Šodien par mani jauns ir šupukresls un tauta. Aha. Jā. Kas vēl, kurš vēl? Man liekas, ka visi. Visi. Tad mēs teiksim paldies. Paldies jums! Paldies par brīnišķīgo nodarbību, lekciju, iepazīstināšanu ar Krišānu Baronu. Un... Tiekamies muzejā! Jā, gaidīsim tiekamies ciemos! Jā, visi esat laipni aicināti, labi! Laimīgi! Paldies! Paldies jums! Paldies! Visu labu! Atā!